Starptautiskajā ģimenes dienā 59 komandas no visas Latvijas pulcējās Rēzeknē, lai piedalītos ģimeņu sporta festivālā. Organizatori stāsta, ka pie pieteikušās vairāk komandu, bet iespējams laika apstākļi ietekmē izvēli braukt vai nebraukt. Braucām lielu lietus un domājam, ka jāgriežās atpakaļ un jābrauc, bet mēs esam priecīgi, ka esam tikuši tik tālu katradām. Kāpēc nosaukums sporta festivāls? Nepiemēram, sporta tur čempionāts vai ģimeņu sacensības, jo mēs negribam atbaidīt cilvēkus ar vārdu sports, jo cilvēki uzreiz domā, ka tas ir ļoti, tur vajag skriet ātri, tālu lēkt un viss, bet šis pasākums domāts tieši vairāk tiem ģimenem un bērnem. Dalībniekiem bija jāveic vairākas aktivitātes, kas attīsta cilvēka fiziskās īpašības un saliedē visu ģimeni. Viņi stāsta, ka tas ir aizraujošs pasākums un katram ir sava spēle, kuru visvairāk patikusi. Man visvairāk patika, kur bija jāmet bumbiņa un jāķer. Patreiz mēs vēl visu neesam izmēģinājuši, bet laikam no tās bumbiņa mētēšana starp komandām tas bija tāds aktīvs pasākums. Latvijas Tautas sporta asociācijas ģenerālsekretāra Galina Garbatenkova stāsta, ka pasākuma galvenais mērķis ir veicināt ģimeņu saliedēšanu un popularizēt fiziskās aktivitātes kā neatņemamu veselīga dzīvesveida sastāvdaļu. Viņa stāsta, ka pētījumos atklājas, ģimene ļoti reti pavada laiku kopā. 82% no ģimenēm nepavada brīvo laiku aktīvi kopā kā ģimene. Jā, mamma vai tētis iet uz fitness klubu, ja? Bērns sēž pie kompjūtera, bērns ir nodrošināts ar visādām kompjūtera spēlēm vai televizoru skatās, ja, bet bērns neko nedara. Pasākuma dalībnieki atzina, ka tā bijusi iespaidiem bagāta un ļoti interesanta diena. Brīvo laiku pavadīt kopā ar ģimeni, ja kādās aktivitātēs, man liekas, tas ir ļoti jauk un pozitīvi. Pozitīvas emocijas var būt un iepazīt jaunas cilvēkus. Nākošais Latvijas ģimeņu sporta festivāls notiks 3. Septembrī Talsu sporta hallē.